Vēl neesam paspējuši ar policistiem iepazīties, kad jau saņemam pirmo izsaukumu. Dodamies uz negadījumu pie Jelgavas autoostas. Viens vadītājs neredzēja, ka otrs maina joslu un abas mašīnas nedaudz apskrāpētas. Policists stāsta, ka šajā negadījumā varēja iztikt arī bez policijas izsaukšanas. Šis ir tas piemērs, kad avārija notikusi starp divām mašīnām un jāraksta būtu saskaņotais paziņojums, bet abiem vadītājiem nav līdz šī protokola, tāpēc aptuveni pusstundu to darīs kopā ar valsts policistiem. Pēc tam dodamies Iecavas virzienā. Inspektori pamana vienu no sanākajiem niķiem, par kuru vadītāji bieži mēdz strīdēties. Renault vadītāji apturam automobīlu. Par mobilo tālruņa lietošanu kustībā. Es vienkārši skatījos, kas tur notiek. Kas? Jums nav jāzvana. Jūs viņu paņemot rokā, skatoties, jūs jau viņu lietojat. Kaut kādu brīdi atpakaļ atcēli bija vēl brīdinājums, tagad vairāk nav. Tagad par telefonu izmantošanu pie auto stūras piemērojams sots no 25 līdz 100 eiro. Mirkli vēlāk uz šī paša ceļa apturam vēl vienu vadītāju par to pašu pārkāpumu. Viņš atzīst, ka minimālais sots diez vai visiem rada bijību. Ja es pirmo reizi tiku apturēts pa telefonu, samaksāt 25 eiro, nu, vai tas baigi ierobežos kādu runāt pa telefonu, es domāju, tas ir tādā ziņā maz, bet ja man tagad būtu jāmaksā, tas ir labi, ka maz. Vadītājs skaidro, ka dodas uz auto apskatu un vēlējās pieteikt vietu elektroniskajā rindā. Policists stāsta, ka biežākie pārkāpumi ir tieši par telefonu izmantošanu, nepiespraudzēšanos un ātrumu pārkāpšanu. Šī ir viena no tām vietām uz Jelgavas Iecavas šosejas, kur pārkāpumi tiek fiksēti ļoti bieži. Šeit ir zīme 50, aptuveni 200 metru posmā, jo tur atrodas Zālītes skola un abās ceļa pusēs ir autobusu pietura. Un arī mēs satiekam vadītāju, kurš nevis sabremzējās skolas tuvumā, bet tikai atlaida gāzes pedāli. Tā jūs braucāt ar ātrumu 88 km stundā, kur atļauts 50 braukt. Jums ir sots 80 eiro. Sieviete saka, mēs te katru dienu braucam vairākas reizes dienā. Nekad nepārkāpjam. Kas viņam šodien uznāca? Viņa saka, es nezinu, kāpēc viņš tā brauc. Viņš saka, atzīst, tu viss brauc par ātrumu. Divus soda punktus ieguva arī pusiņu vadītājs, kurš Staļģinē brauc ar ātrumu 75 km stundā pie atļautajiem 50. Pusiņu vadītājiem gan sots divreiz bargāks nekā iepriekš apturētajiem šoferim. Tas ir tāpēc, ka automašīna ir sakabējā ar piekami. Tur ir nav 80 eiro, bet 160. Kopumā gan policists saka, ka viņiem šoreiz roadpolu akcijas dienās maiņas ir salīdzinoši mierīgākas. Ja neskait gadījumu, iepriekšējā maiņā, ka kāds ātrumpārkāpējs redzot zilās gaismas, nevis apstājās, bet uzsāka bēgšanu. Tāpēc Ivans Milovs, Latvijas televīzija.